Vai tiešām tas ir noticis? Mēs esam šeit, mēs nekur nebijām pazuduši. Vienkārši paskaidrošu lietas būtību, kāpēc mēs nevarējām būt pie jums 12. Tāpēc, ka man un ģenerālim ir bērni, skolēm brīvlaiks sācies, kur viņus likt? Nu, kamēr atrod atcās brūdus, kas pieskat. Vajag ilgi neizredzēt. Atcās brūdus, kas pieskat. Klausies, man patīk tā šī. Neskaties, tad kaut kur nevajag. Pirmā nagla, uzreiz piesaku, mums ir ļoti tiesiska valsts. Gribu apsveikt mūsu policiju un tiesas sistēmu. Es piešķiršu jums naglu, jo noķerts vainīgais vīrietis, kurš lielveikalā nozaga matu sprādzi. Jā, trīs mēneši cietumā. Trīs mēneši cietumā mēs novēlam tikt arī līdz augšai. Tiesu sistēma saņem pirmo naglu, motivācija, vai nāciet pakaļ, vai slēdziet mūsu. Bet ķeramies klāt par sportu, un šoreiz mēs sāksim ar sadaļu kaut kas cits, jo kaut kas tik episks mūsu sporta vēsture nekad nav bijis. Man liekas, ka neatkarīgā Latvijā noteikti ne. Jā, un atkarīgajā vēl jau mazāk. Mīļie, Dainis Kristupāns, čempions. Eirolīgas čempions. Parādiet vēl kādu. Nu, rokas bumbā noteikti tas nav, bet nu, kurš mums viņš ir? Krēls. Tas ir viņš, Krēls. Vairāk kā 2 metri. Pārējie viņam tikai ķerās krūtīs. Ja? Nekur vairāk klāt netiek. Viņš, kad uzlec, viņš redz perimetru. Valdi, ģenerāli tur teiks. Jā, nu, pirmām kārtām viņa komanda Ziemeļa Maķedonijas Vargas nebija nekādi... Favorīti. Favorīti, jā. Tas, ka viņi izcīnīja čempionlīgas... Kausu, tas bija liels pārsteigums. Un šeit lielāko, kā saka, ieguldījumu deva tieši mūsu spēlētājs. Sāksim to, ka Barsu pasūtīt. Jā, nu, Barcelona vinnēt nekurš katrs var. Desmit vārti. Un finālā vinnēja Ungāra Telekom. Un es teikšu tā, cepurnost. Cepurnost, Daini. Mēs tev piešķi... Zelta nagla mums lielāks vienkārši nav, baigi vērtīgās viņas, ja? Tu nevar vienkārši iesist viņu. Ja varētu naglu tavā auguma izmērā, tad mēs būtu līdz mūsu stāvam augšā. Bet interesanti, labi, ka finālā nebija jāspēlē pret Paris Saint-Germain, zin kā. Kas tas ir pret nākamo klubu? Nē, nu labi, ka viņi tur netika. Nēstu garām! Nē, tāds jautājums pacēlās. Kas būtu, ja viņi finālā spēlētu Saint-Germain? Viņš varētu, kā saka, būt objektīvs. Jā, nu, kā ir, tā ir. Apsveicam Daini un novēlam jauno sezonu tev aizvadīt veiksmīgi, galvenais veselību un vasarā labi atpūsties. Mīļie, šoreiz arī konkurss. Mēs tiešām gribam pasniegt to šo melno krekliņu, līdzīgi kā man, tikai nedaudz jaunāks, tīrāks un sagludināts. Tam, kurš pareizi atbildēs uz sekojošo jautājumu. Un jautājums ir saistīts ar tenisu, vairāk neko neteiksim. Ko nozīmē skaitlis 0, 0, 7, 0, 0? Pateiksim nedaudz priekšā, tas saistīts ar sieviešu tenisu. Ok. Jā, bet domājiet, rakstiet, tad 0, 0, 7, 0, 0. Jā. Kurš pareizi atbild, tas saņem šo skaisto krekliņu savā īpašumā un nesājiet ar lielāko prieku no 1-1 LV. Bet dodamies tālāk. Par sieviešu tenisu, jā? Par sieviešu tenisu. Par Anastasiju parunāsim. Parunāsim par Sevastovu, jā. Nu, 3 stundīgi laikam katru dienu nav jāuzspēlē. Jā, pirmkārtām viņai labākais rezultāts viņa karjerā. Viņa nekad labi nav spēlējis French Open, bet šeit tik līdz astotnēm finālam, bet tik viņu uz Čehu jauno tādu talantu un viņa bija pilnīgi izšālējusies. Nu, nabadzītē galīgi negāja spēle un pēdējo pat zaudēja 0-6, tā kā, bet viņa, kā saka, ir labākā no Latvijas, bet labākais ir tas, kad arī mūsu Aļona Stapenko arī palika dubultspēles spēlēt, nebrauc uz mājām, dabūja, kā saka, labu partneru un tagad ir ceturtdaļa finālā. Tā kā tenisā jau kaut kas notiek, tā jau nav tik bēdīgi. Jā, nu, Ernests aizlidoja uzreiz prom. Jā. Ernests, jā, nu viņš nu, grib atpūsties tā nekas, jā, tad atgādina kaut kur šatājums 0-0, 7-0-0, kas tas ir, saistīts latviešu sieviešu tenisu, pareizi atbildēsiet krekliņš jūsu. Latviešiem, tā kā mums ir kalnaina zeme, augstākā virsotne 311, ja nemaldos gaiziņš, tad mums aug stabili kalna riteņbraucēji. Tādi, kuri Giro d'Italija, bliež kalnos. Nu, ko ja es teikšu tā, ka vispār jau Latvijā riteņbraukšana nav tāda kādā pabēna lomā. Vienmēr ir mums labi tenisisti. Tur pie Siguldas mīn viņi. Jā, jā. Nu, braucēji man braukt. Tur augšāk lejā. Nu, jā, un cepur noskrisam Nēlandam, kurš vienā no posmiem Kalnenē finišē piektā vietā. Nu, tur piecinieks tā kā atrāvās un viņiem bija iespējas arī vinēt posmu. Es domāju, ne, nu, godīgi sakot, es neesmu tāds riteņbraukšanas vēstures pazinējis,
Bet kādā no posmiem uzvarēt, es ar kaut kā neatceros. Bet, nu, tur jāprasa Anatolijam Kreipānam, viņš došiem zinās. Jā, bet man patīk, ka Krista arī pēc tam atvainojās komandas biedriem. Jā, bet tu izcīni piekto vietu, jā. Nu, it kā, Giro d'Italia posmā. Jā, jā, vienā no posmiem, un nu, atvainojās sportiniem, piedodiet čaļas nevinē posmi, jā. Dodiet vēl vienu iespēju. Apsveic, Krista, arī tev. Mēs to dodam arī mazu nagli, tāpēc, jā, jā, ka... Nu, tādu notikumu, nu, drīz jau sāksies ap Jāņiem sāksies Tour de France. Tur arī apstīsimies, kas no mums startēs, nu tur jau varbūt. Tāpat mēs par to arī runāsim, jā. Tomēr kā... šeit ir liela, liela notikuma. Krīs, paldies tev, paldies tev. Mēs turpinām mūsu sadaļu, kas jauns, jeb kaut kas cits. Un jautājums ģenerāli tev tā. Tu skolā esi kādreiz dabūjis pa muti? Esmu dabūjis. Nu, bet augumā īsāk un resnāk? Nē. Mūsu slavenais Joshua, kuru skatoties likās, ka nu gadus turmākos desmit viņu neviens nevarēs nolikt uz dēļiem, tā būtu pamūti no māza resnēča. Nu, es atvainojos, es kādas aizkārs, es gribēju pateikt tikai to, ka visa fitness programma un produkcija aiziet pa skuju taku. Nu, citi, meksikāņiem tas arī ir tas liels ir... panākums, jo meksikāņi nekad, meksikāņi vispār labi bokseri, bet smagā svarā viņi nekad nav trīs jostas uzreiz sagrāba. Trīs jostas, jā. Vēl būtu ceturtā absolūtais pasaules čempions. Jā, bet nebūtu viņu kruskārt, viņš tik maziņš. Bet, kad... bet iedomājies, tas Ruijs vispār nekur nedzirdēts, neko nav darījis. Nu tāds nu, bet underdogs smagākais. Iznīcinātājs. Jā, underdogs, bet izrādās, noskatoties šo cīņu, var pateikt vienu lietu. Nu, Joshua ļoti vājas žoklis vispār. Viņš baigi ātra. Nu, bet kas bija interesanti, ka Ruijs pirmais bija uz dēļiem. Viņš, jā, pirmais. Trešā raundā bija ļoti interesanti. Un uzreiz nākošais. Un es atgādināšu situāciju, ka ļoti sen atpakaļ, kad tas pats Joshua cīnījās ar Kličko. Arī Joshua ļoti... bija pirmais uz dēļiem. Jā. Un pēc tam uzvarēja Kličko. Tā kā tas, kurš pirmais uz dēļiem, vēl neko nenozīmē. Atgādinu, nekaitiniet maz apaļus. Bet Joshua, bokseris. Kas viņam pirmais bija vispār ārpus Anglijas. Viņš ir tāds Angļu, mainieks, kas visu laiku slimo pa viņu. Bļau, viņš, bet šeit viņš citā teritorijā elīt. A, kur viņš bija? Pie Meksikas? Amerikā, Amerikā. Pie Meksikas mūri, ja? Jā. Pie Meksikas mūri. Nav ko līst, kur nevajag, ja? Nelien ārā no sēdes, nebrauc uz kaimiņa rajonu, dabūs no vietējiem. Super! Nu, ko? Nu, pasiecinam vēlreiz visus mazos to, ko skolā apvainojām, kuriem skolā darījām pāri. Viņi var izaugt lieli un stipri. Kaut kas cits ar to mēs beidzam, braucam tālāk ar ice hockey, jeb ledus ritulis. Nu, pārsteigums. Kāds? Piektais NHL spēlētājs. Teorētiski. Teorētiski, ne, bet viņš ir parakstījis. Rodrigo Abols. Jā, mūsējais nu, Rodrigo. To neviens negaidīja. Jā, nu, cepur nost, viņš ir pirmā mājā, jā, dzimis, jā. Jā, tad, ko tas nozīmē? Nē, nu, darbļaužu svētkos, jā. Tas jāprasa Artim Abolam, jā, nu, tas arī darbļaužu svētkos. Šitā datuma, jā. Bet godīgi sakot tā, nu, es teikšu, Latvijas hokejs ar Hartleja atnākšanu ir atzimts. Es pateikšu, kāpēc, tāpēc, ka jaunie talanti, kā Bļugers, Balcers, mēs redzam Abols, mēs Līkins, tie ir tā, Girgensons, jā. Nu, ja nākošais, kad Bļugers ar Girgensonu parakstīs, 5 NHL veču vienā sezonā, es nezinu, arī jūs variet rakstīt, uzrakstiet lūdzu jūsu skatītāji. Kad ir bijis kādreiz vairāki pa pieciem ir vienā sezonā? Varat nerakstīt, nekad nav bijis. Jā. Jā, bet nē, bet tiešām mēs uzreiz, lai nepiemirstam. Mums nav liels zelta naglas, bet mēs tādu, ui, tā jā, nu, mēs cepa, dodam stabilu bija, naglu. Zini, kas Florida Panthers, tu uz Floridu var aizbraukt un apskatīties, zini kā. Jā. Rodrigo, lai izdodās tikt pirmajā komandā, ja kurā gadījumā spēlēt tur, jo mēs tevi jau esam pieskaitījuši pie NHL spēlētājiem. Un, bet viņš gribas... Nē, es mēs vēl par to jautājumu. 0-0-7-0 cilvēki. Jā, bet tas Rodrigo... Ir kaut kas uzrakstīts, nav vēl? Tad vēlreiz atgādina, lūdzu. Labi, jautājums sekoši. Ar ko ir saistīts šie skaitļi 0-0-7-0-0 ar sieviešu tenisā? Latvijas sieviešu tenisā. Domājiet ne tikai Latvijas mērogā, bet arī dažādos turnīros. Tā kā rakstiet, kur, kas ir saistīts šiem skaitļiem un balvā. Uzsaucam balvu. Tas smuks krekliņš. Tās. Jā, nē, es tiešām. Ne tāds iesvīdušs kā tev. Es esmu īsāks un resnāks par tevi, bet tu skaties, ja? Es ap citu Rodrigo Abols pirms čempionāta zināju, ka viņam ir parakstīts līgums, bet nu Partizāns klusē. Partizāns, jā, bet viņš jau traumu Neko, dodamies tālāk, Krievijā vienmēr tiek apbalvoti labākie, nevis tie, kuri vairāk veicina progresu. Šeit mēs runājam par labāko KHL hokejistu, treneri, kurā bija nominēti tikai un vienīgi divi, Hartlijs un CSKA treneris. Jā, nu es teikšu tā, Krievijā vispār dod labākos nevis pēc tāda principa, progresa principa un izanalizēšanas principa, bet dod labākajiem. Jā. Nu CSKA uzvarēja. Viņiem sastāvs gan viņi novākuši vislabāko, viņi uzvarēja visi dabū treneri. Ja? Nu, Krievi ir ar to īpatnē, kad viņiem tāda domāšana nu, tomēr nav
tādā vietā, kur ir ārpus okeāna, kāda tur ir principi izveidot, jā. Gan izveidoti, teiksim, NHL un NBA, ka tur tādi treneri labāko, kas vinnē čempionu titulu, nekad nedabū. Zini, ko pie sevs padomāja CSKA treners, ka viņam paziņoja, ka viņš labākais? Zaibis Ņeždal. Nu ko, dodamies tālāk, dodamies tālāk. KHL sadaļa, mēs arī turpinām. Mums ir Juris, svētais Juris, kurš ir atkal nācis tautā ar ļoti, nu jau teikt, folklorizētām tēmām. Viņam patīk ripas ar čipsiem. Nevis ar čipsiem, ir ar čipiem. Varbūt ar čipsiem. Čipsiem tāpat viņi ir. Ar čipiem. Tā kā, ja kāds redz ripu ar čipi, čipu, tad sūtiet pie Juris Savicka, jo viņš skatās statistiku. Viņš vēro statistiku. Ja, nē, viņam bija padomas sēda un viņa tā izteikuma to, ka tagad mēs jau runājam vienā no iepriekšējiem pārēdēm mūsēm, ka KHL nu, liks čips visur iekšā, gan kur vajag ripās, un tā kā NHL nu, būs lielāka iespēja statistika vērot gan visiem. Bet nu, mūsu Jurim Savickim, svētam Jurim, vai kā teica Irbe Mīkstajam, Ja Jurim jā, patīk čipi. Jā, un viņam patīk statistika. Izrādās, viņš jau skatās statistiku. Jā, bet bet ģenerāli te būs viena sūda, jāsaka. No? Pateikšu tāpēc, ka arī suņš čipo. Un dažkārt tu nevar saprast, ko tu saskaitīs. Čipo to suņus vai ripas, jo ap arēnu Rīga arī spie to čipot suņu. Labi, lai veicās, mēs sakosim līdzi statistikai. Tas ir ļoti svarīgi, tas ir ļoti svarīgi. Ā, ir? O, mums ir variants. Nu. Kāds balda būs, jā? Nu? Tā, jā, ir saistībā ar atbildi mēs ir ienākusies uzvara. Kristaps Forans saka, tātad uzvaru skaits Ostapenko pēdējos 5 gados Roland Garros turnīrā. Nu, malads, malads. Kristaps Forans. Tā, Kristaps, ņem. Hop, hop, nāc pakaļ, tā, pilnīgi pareizi. Raksti te cilvēki, pēc tam raksti šeit un tad saņems šo... Jā, mēs ar tevi sazināsimies precīzi, jā. Nav uzvaru, 7 uzvaras un atkal 2 gadus. Atkal 2 nav, bet ļoti labi tāda ritmika, ja? Skaita ritmika labi ir, ja? Normāla kardiogramma, ne tik augšā. Ok, dodamies tālāk, un vēl nobeidzot hokeja tematiku un sadaļu. Arī ir kāda skumja ziņa. Varētu nolasīt kādu skumju dzejolīti, bet par hokeju vēl tas nav izdomāts. Slovan vairs nespēlēs KHL. Jā, pa skuitāk nodzēt kādu dziesmu. Nā, jā, es nezinu. Nezinu, projām, jā. Projām, jā. Es nevaru. Šeit palika ceskas kā. Labi, lai būtu tā. Nu kas tad ir palikuši vēl no tiem saucamiem? Redz, aizgāja tas no Horvātijas viens klubs, kas bija Medveršķaks vai kāda. Medveršķaks, jā. Jā, tad tālāk ir palikuši Somu. Jokerits un Rīgas Dinamo, nu, Minsk mēs neskaitām. Kuņluņs vēl. Vēl Kuņluņs, kur mums pilsētnieks ir. Pilsētnieks, jā. Jā, bet tas tie jaunie, kā saka, Ņu Vasuki, teiksim, plāno, Ņu Vasuki ir Dubai un London, viņi plānos, jā. Jā. Nu, nākošais Šeišeļu sals, nebūtu slikt, ne? Ko, Šeišeļu sals? Zini kā, un katra komanda spēlēs ar Šeišeļiem 3 reizes mājās, nevar atpūsties, jā. Ok, nu domāsim, kā KHL paplašinās, mēs to arī novēlam. Paldies sadaļai, kas saucās hokejs, un mēs pārējam pie visdemokrātiskākā sporta veida pasaulē. Tas ir futbols, un futbolā ir daudz notikumi, priecīgi, bēdīgi, un vēl joprojām atgādinām, ka Liverpūle nesoļo viena pati. Aiz viņam jūs sarkanā kavalērija un korist. Bet ko mēs sakām, mēs pieminam Chelsea un Liverpūle? Nē, nu Liverpūle, es teikšu tā, nu tev patika fināls? Man patika. Kāpēc? Tāpēc, ka nebija varianta Tottenham. Nebija varianta? Nebija varianta. A tev patīk, ka 20 kurā sekundē vienkārši Džeks bija roka iebāzis skabatā un viņam iedev pendeli? Ko tu vēl sporta biksītes, kurās ir kabats? Varbūt, klausies, ja būtu tāds kabats, viņš varētu... Varbūt, cita to kabata dar roka, dar, es priekļu, saprotu. Bet man vispār šitas nepatīk. Ģenerāli, ja 28. Sekundē izšķirās spēles liktenis. Bet ja būtu bijis 1-0, bet viņi ir 2-0 vinē. Jā, bet tu iedomājies, tu gaidi finālu veselu gadu un tev iedod šitā droka. Mani vienalga, es gribēju, lai Liverpool vinnē. Tas ir cits jautājums. Bet tev patīk, ja iedod, piemēram, pret Liverpool tā droka? Nu, tad būtu 1-1. Nu varbūt. Tad būtu 1-1 viss. Nē, būtu cits bet, futbols. Bet, okay, mēs esam neitrāli. Nu, ko, bet jāsveicī Jurgens Klops. Jā, jo mēs esam neitrāls. Ir tāds iesmiņi mums. Jā, mēs parādīsim Jurgens Klops. Viņš ir, nu, ņem labu muzikālā 8. fināls. Let's talk about
Jā, orģinālā tur ir seks, bet viņam ir siks. Nu, kas kuram tuvāks, bet nu, sastais čempionu. Tas jau mums vajadzētu šito pie seksīgās rubikas, ja? Nē. Siks vai seks? Pie seksīgās mums, ticam, šodien ļoti jaudīgas tēmas. Ļoti jaudīgas tēmas. Bet vēlreiz Jirganam sveiciens, jo viņš, starp citu, pirms 4 gadiem, kad viņu uzaicināja komandā, viņš teica, dodiet man 4 gadus. Un lūk, jā, bet interesantais tas, ka viņa esošais līgums beidzās 22. Gadā, bet tagad komandas vadība tā sapriecājusies, nu, ka tas čals tiešām to komandu ir uzcēlis neticamos augstumos, ja? Nu, piemēram. Jā. Un, kad viņi grib, es nezinu, vaigo ilgtermiņu līgumu, bet viņš tiešām ir labs treneris. Viņš jau bija man Dortmunds laikā viens no mīļākajiem treneriem, jo viņš tad, nu, toreiz Bayern, tas bija viss, nu, Bavārija, nu, tas bija viss. Un viņš toreiz reāli, viņš tur kāds 30 gadus mocīja tā, kad kad viņi tur nezināja, kā no viņa tikt prom, jā. Nu, bet ģenerāli jāskatās, kur spēlētāji paliks pēc sezonas. Nu, jā, nu mēs skatāmies. Jā, un te mēs esam Chelsea, kur Chelsea arī vinēja. Nu, šitas bija Angļu gads, jā. Jā, nu forši, 4 komandas finālā. Tu esi Angļu fans, iedomājies, tev patīk Premier League. Jā, bet iedomājies, 4 Angļu komandas finālā un 2 uzvaru. Jā. Tā bieži negatās. Nu, diezgan liels pārsteigums, ne? Bet nedaudz arī, piemēram, Chelsea, jo tur arī būs interesanta nākotne. Jā, bet tur arī Abramovičs brauc uz Izraela prom. Pavisam, jā, viņiem vairāk nepagarin viņam to saucamā. Uzturēšanās atļauj, jā. Nu, viņš jau maz ieguldījis Anglijā. Viņš pārdod Azāru uz Real Madrid, jā. Un Sarri treneris iet uz Juventus, nu tāds ir, nu runājot par Zāru, ja, teiksim, ja viņš ies, nu, uz Real, tad viņš ies un ņems Ronaldo numuru. Nu tas ir skaisti, ne? Nu tas nav skaisti. Nu viss domās, ka Ronaldo skrien. Pagaid, to es nesaprotu, tas ir klubs, tā nav izlase. Kāpēc nu, jā, bet to numuru neviens nevar ņemt? Bet iedomājies, Ronaldo pacēla Real, vispār kur viņi bija līdziņi. Un tu esi Ronaldo pretinieks? Nē, es esmu vienkārši par to, ka numurs teikšu. Es Messi vārdiem teikšu, nu kā var atlaist labāko spēlētāju? Jautājums ir, kā var atlaist, bet kāpēc numuru nevar dot? Nu, ko tu teikt, Vefiņā 10. Vairs neviens nespēlē? Sen jau nespēlē. Nu labi. Tas bija vecais Vefiņš. Tas bija vecais un tagad jaunais. Ok, metam pie malas. Messi aizrāda Reālam, Azārs spēlēs ar 7. Redzēs, varbūt būs lāsts virsū nevarēs trāpīt tajā kastē. Jā, vod, tas būs interesanti. To mēs skatīsimies. Jā. A lāstiem te kā iet, jā. Tas ir ļoti moderna tēma. Turpinot futbola tēmu, ir arī labie piemēri, ka nu, mēs citādi zinājam par futbolistiem, kuri nemaksā nodokļus, kuriem ir žēl, kuri ir tādi skopuļi, nu tā nu, nesauksim uzvārdos, jo tās ir tie grandi. Un ir treneri, kuriem piešķir kompensācijā 11 miljonus, un viņš ko dara? Ģenerāli, ko viņš dara? Nezinu. Viņš izdala saviem asistentiem. Runājam, mēs par Gattuso. Jā, Milāns treneris, bijušais spēlētājs Gattuso, kur visa karjera ir saistīta ar Milānu. Jā. Nu, viņš izdarīja tādu soli, es domāju, kādu. Vispār, godīgi sakot, nu, neviens to nevarētu izdarīt. Nu, par to, ka viņi izdzina atlaid no Milānas treneru, viņam bija jāizmaksā 11 miljonu kompensāciju. Viņš viņu paņēma, tikai ne sev, bet izdalīja visiem treneru kolektīvam asistentam. Kā tu to soli nosauk? Es teiktu, ka tas ir. Es domāju, iedzen nagliņu pie šitā. Visiem treneriem, spēlētājiem vienalga, kam tas ir tāds solis. Tas ir parādīt to, ka, nu, zin kā tā teikt, Zārkā jau līdz negribēt tik skumji teikt, ja. Tu Zārk nagliņus jau dzeni. Jā, nē, mēs tādu labāk nagliņu Gattuso. Paldies tev, tas ir labs piemērs tam, ka nu tas, ka tev pietiek, to jau visi zina, bet tas, ka tev nav žēl. Jā, tas ir unikāls. Jā, ja tev gadījumā Gattuso nav kur dzīvot, mēs tev mēģināsim naturalizēt un nāc un dalies ar naudiņu šeit. Bet labi, dodamies tālāk, pieliekam punktu mūsu futbola sadaļai un turpinām ar basketbolu, jo basketbolu mēs nevaram nepieminēt. Arī šeit mums ir ko paslavēt. Un tie ir mūsu 3x3 geto puiši, kuri Ķīnā pasaules čempionā posmā izcīna sudrabu. Kā vienmēr, sudrabu, jā. Viņi ir vispār, nu, rezultāti ir apbrīnojami vērti, nu, tā stabilitāte. Geto basketu. Geto, jā. Zinu, geto basketu. Mēs arī jums piešķiem. Mēs pa viņiem to varbūt arī baigi nerunāt. Kādreiz var par pludmales volejbolu baigi nerunāt. Jā? Kamēr nebija olimpiskās medaļas. Kamēr nedabūja olimpiskās medaļas. Jā, jā. Un es tev pateikšu tā, nākošu gadu vasarā ir olimpiskās spēles Tokijā. Jā. Tad viņi ir reālie kandidāti, kas vispār no basketbola saimes var aptest vispār kaut kādas medaļas jaunāko laiku vēsturē. Jā. Tā kā es domāju, ka šiem puišiem ir vairāk uzmanības jāvēltī visiem, jāsako. Es saprotu, ka arī tur basketbola savienībā es ceru, ka viņi arī tur kaut kādu kompromisu ir atraduši, ka viņus ir jāfinansē. Viņiem jāpaldies, viņi reāli medaļas var dabūt. Reāli. Viņi ir reāli vienmēr otrā komanda. Es pat redzēju pagājušajā posmā,
kur viņi dabūja Dohā vai kur dabūja zelta. Jā, bet tu zini, kādēļ Latvijas valdība nepalīdzēs viņiem? No? Tāpēc, ja viņi dabūs olimpiskās medaļas, būs jāmaksā tās prēmijas. Ā, un tur atkal būs Jučmans iekš, atceries, kas bija toreiz. Būs, un atkal būs liekie treneri. Procenti jādala, jā, jā, jā. Kā tur ir, kā tur bija? Pienesē, jā. Kā tur bija? Desmito darbu un, un knābā būs atkal vēstules, jā? Jā, jā, jā. Nu, to mēs mākam, bet mēs novēlam, lai tas nav. Pārceļamies uz Nacionālā basketbola asociāciju, tur finālsērijā 1-1. Ģenerāli, tev tā ir tuva tēma. Īsumā, kas tur notiek? Nu, notiek tas, kad es teikšu tā, kad ir beidzot intrigi. Bet tas, ka 1-1 Toronto vēl neko nenozīmē vienam eslu pēc. Toronto spēlē labi, viņiem ir līderi. Vienā pirmā mačā Siakams izšāva, otrajā bišķi pietrūk, nu, bet tur ir Thompsons ārā. Tur viņiem ir... Mēs runājam pa Golden State Warriors. Pa Golden State Warriors. Jurants ārā? Nu, Jurants jau bija ārā, ja. Atnāca apakaļ Kazins, tagad vēl centra spēlētājs dabūja traumu. Es domāju, kad Kad vispār ļoti interesanti skatīties, ja Durants atnāks, tad kā būs? Kā būs ar Thompsonu? Es domāju tā, ka šobrīd pie 1-1 vēl paliek intriga. Ja viņi paņems no divām Golden State mājas spēlēm kaut vai vienu, nu mēs tad būs 7 spēles. Tad būs 7 spēles, bet tas arī nav viss, jo ap finālā arī virmo dažādas interesantas lietas. Tur ir tāds personāžs kā Drake's. nu to tu pastāsti, re? Jā, pastāsti. Kevin! Nu, tas ir veltījums Durantam, ja, no films 1-1, ne tā films 1 mājās. 1-1 mājās. Jā, sāk cik ļoti labi filmu, 1-1 mājās. Sāk citu sākumā viņi diezgan daudz rādīja televīzijā, bet pēc tam palūdz nerādīt, ja ritīgs šo. Paklausies, bet es tev pateikšu, nu, Drake's, nu, manuprāt, sāk palikt pākst. Jā, nu, no kādam jābūt? Nē, no sākuma, jau bija tas interesanti, bet ja tas paliek katra spēle un viņš jau, Teiksim, pastāsts par to krēklu. Pirmā mačā viņam bija Del Curry krēkls ar 30. Numuru, Toronto krēkls. Kā viņš viņu dabūja pastāsts? Īpaši piegādāts. Es nemaldos, tur bija no tiem te kolekcionāriem, jo tas ir leģendārs krēkls, un kolekcionārs speciāli bija ar mašinīti aizvedzi. No New Yorks. No New Yorks. Nu, lai, nu, tā teikt, nodod roku rokās nekādi DHL. Bet cikās, cik tāds varētu krēkls maksāt pa pastu? Nu, un tur maksāt ļimaks un viss. O, tas būtu labi, ne tādi krēkli. Es arī sākam kolekcionēt krēklus, varbūt. Privāti piegādi, varbūt miljonus. mēs nezinām, cik maksā, bet tas tika izdarīts. Tā kā... Nē, jāsaka, Porziņa krēkls jau ja ņem, nu, tad varbūt kāds atvedīs. Nu, jā. Nu, Porziņam jānoliek uz Deļa Joshua, tad viss būs ok, viņš arī boksējies agrāk. Bet jā, apkārt finālā sērija arī iet interesants. Un, jā, bet nu redzēs, vai Drake laidīs tur iekšā tajā Oklendā. Jā, nu, jā nu, to mēs redzēsim turpinājumā, bet jāpateic arī to, ka patīk, kā Nacionālajā basketbola asociācijā sodus liek. Parunā nu. kaut ko un sodu, piemēram. Te, vienalga, pa ko? Jā, Doku Rivers saņem 50 štukas sodu par to, kas, ka... Kas ir 50 štukas? Mums tā ir izdzīvošana. tā ir... Tur vienkārši, viņš vienkārši paslavēja, nu, viņiem uzdeva jautājumu par to, Nu, kur, nu, ir kāds līdzīgs Jordanam pēc stila. Jordan. Viņš pasaka, ir Kavais Leonards, jā. Nu, un izējo 50 štūk. Kāpēc? Tāpēc, kad viņš, iespējams, varētu, viņš ir brīvais aģents, vēl viņš nav brīvais, būs, un viņš varētu iet uz Clippers spēlēt, un tas ir tāpēc, ka viņš viņu paslavējis. Nu, redz, viskār. Nu, Bet tad, ir bišķiņ absurds, nav? Nu, tad, absurds, tur vispār dažkārt notiek metam pie malas šo sadaļu, lai viņam iet labi, skatīsimies, kas būs, apspēdīsim nākamajā nedēļā. Esam nonākoši pie visu laiku vissvarīgākās sadaļas, seksīgā sadaļa. O, tas jā, ir tā garšīgā. Iedomājieties, iesauļojušies Kaila ķermeņi, iesmērēts, un pirmo mēs paslavēsim sievieti, kura zina, cik maksā skrējiens pāri futbola laukumam Champions League laikā. Tie, ja, kur redzēs smuku meiteni, ja? Tie, kur rūpīgs. Pasties kādu pupu viņa, ja? Viņš arī nav dusmīgs. Viņš arī nav dusmīgs, ne? Saķērt, ja? Pasties kā te viss salikts, ja? Jā, es tiec, jā. Eriksons arī skatās. Jā, Uzsversim, ka nedrīkstam mēs skaļi teikt, kas ir rakstīts, bet tas ir pieaugušo nu, kanāls. Nu, pastāst, jā. Tas ir pieaugušo kanāls, un šis skrējiens viņai uzreiz, nu, piesaistīt šim kanālam 50 tūkstoši abonamentus. Uzreiz? Jā. Hops, viss iegāja un piereģistrējās. Ar cerību, ka viņi tur būs. Es sapratu, viņai vīrs te, jā? Vīrs arī izskrēja. Pagājušā gadā. Slimnieki skrēja, jā. Vīrs Nē, bet, tā ir, bet viņi varētu izskrēt zemeņu formā. Nu, jā, jau... te mēs gribam atgriezties apakaļ, ka arī kurā tur gadā pie mums skrēja zemene. Es šī būtu tāda, nu, tād, es teiktu, tāda laba vīnodziņa. Jā, jā bet jā. Viņai Instagramā visur, kur ir ļoti labas bildes vispār. Ļoti labi. Tādās... Ģenerāls tur ir bijis. Nē, nē. Tu, ja klausies, tu nepaspēji viņu izskriet.
Pilns Twitters bija viņas bildēm no visām Instagram. Tā ir ģenerāli. Viņai tikai viena konkurenta pasaulē. Tu nepaspēji kaut kur nopirsties jau smaku, jau jūt jau kilometru. Tās ir problēmas ar vēderu. Bet viņai ir tikai viena konkurenta sociālajos medijos pēc viņas parādīšanās. Otra tikpat jaudīgi Horvātijas prezidenta. Tā arī parādījās. Bet mēs šo naglu piešķiram par šo zemenes skrējienu pāri laukumam. Es pat teiktu tik līdz pusē un mani. Ok, skrieniet, jaunieši, trenējieties, skriet tik pāri zaļajiem cilvēciņiem, un jo kālāk, jo vairāk sekotāji. Tas ir ļoti svarīgi. Turpinot par sociālajām tēmām un sociālajām tīkliem, nu, ja tu gribi pierakstīties Instagram kontā, un tavs tēvs ir LeBron James, 15 minūtes un 50 tūkstoši dienas laikā miljonu sekotāju. Kas ir miljonus? Čals, starp citu, viņa interesanti, kā viņa karjera veidosies, jo tu saproti, nekad jau dēlu tēls nav pārsituši, ja? Jā, nu, un bet viņš ir labs, viņš labi spēlē. Bet zini, kas ir interesanti? Interesanti ir tas, ka arī Veida dēls, viņi kopā mācīsies tur. Nu, tur baigi interesanti veidosies to bērnu, teiksim, nākotni, jā. Nākotni, un to pavērot nevēlas miljonus sekotāju. Valdi, jā. Karijas tēvs bija labāks nekā Karijas dēls? Nu, šobrīd varbūt, ne, es domāju, pa otru dēlu, ja? Pa setu ir labāks. Jā, nu, tas ir kā skatās, uz kura dēlu. Nē, nu, vispār jau, nu, lielāk. Labi, liekam pie malas, viņam tur, lai labi iet. Nē, iet runa, pagaidu, es atbildēšu to jautājumu. Ja viņš ir zvaigzne, es runāju, viņš ir vidējs tāds basketbols, jo Thompsons jau arī labāks par to Thompsonu. Iet runa par to, vai LeBron kāds pārsitīs, ne viņa dēls nepārsitīs. Iet par to runa, pa zvaigzni. Cik Jordanu, viņš vec ir? Varat ieiet, nu, jauns viņš neizstās. Varat ieiet 1-1 LV, uzlikt savu likmi vai pārspēs ilgtermiņā. Ļoti labi. Dodamies tālāk, pietiek ar šiem te nākotnes vīzijām. Par pagātni nedaudz. Nu? Man patīk, ka ir žurnālisti, kuri atbild par saviem rakstiem, tos apēdot. Ja. Arī par Somijas žurnālistu, kurš pirms tam kritizē komandu, pirms pasaules čempionāta. Jā, kad esat pateica nepareizs sastāvs, tas. Jā. Bet mums ar tādu pilns ir. Mums ir pilns, ka mums ir avīzes. Tikai neviens, nē, vienkārši neviens nelas avīzes. Jā. Es šai sadaļai nosauktu izēd muti, ja nezini, ko raksti. Bet tas ir godīgi. Žurnālisti, es domāju, šis ir labs. Izēd muti, ja nezini, ko raksti. Ja. Okay. Bet okay, izsaka, viņš labs. Kaut ko uzkoda, uzdzēra. Nu, izskatās, ka sauss ir bijis, ka bija sauss. Jā, nu, ja mēs runājam par iekšējo lietošanu, tad arī jāpiemīnī Kuznecovs, tāds mūsu Krievu hokejs, Vašingtons Capitals, viens no līderiem. Kad viņa prasa, vai tu lietu? Kā saka? Blaku sēdētājs. Kad viņa prasa, tu lietu pulverīt, viņš saka, čurikinē. Čurikinē, come on. Nē, ja viņš spēlētu Krievijā, ja, viņa atbildi būtu, nu, zin kā, viena. A tur jau ir vesels štats, kurš pasaka, viņš atvainojās tiem. Jā, es atvainojos par to, ka es tur biju. Es nekad neesmu lietojis. Nē, jā. Bet sabot, tā kultūra, nu, NHL, NBA, visur, nu, tiem ir, nu, ir zinām tāds status, kā tu var runāt un ko var runāt. A, ja būtu Krievijā šitāda situācija, tad noteikti atbildes būtu tik smieklīgas. Ka mums būtu te nu, ko komentēt. Nu, tur būtu jānāk pī, tičo. Tā. Tičo durak? Tas būtu labākajā variantā. Nu, ko, pieliekam mūsu šajā seksīgajā sadaļai pēdējo punktiņu. Ģenerāli, tu esi kādreiz smēķējis? Nē. Ko neesi darījis? Tu var pamēģināt. Neko, neesi. Nē, bērnībā pamēģināt, bet viltus iekšā neesi. Jā, pūt ārājas laikā. Pūt ārājas. Pūt ļip ārājas. Klausies, Grieķijā var pīpēt sporta zālē, ja? Nu, klausies, es arī pats bijis, ka Kristaps spēlēja, es biju aizbraucis uz Grieķiju un arī, nu, tur tāds burbuls stāv, tas dūma burbuls un tas nekas nav, bet Rikspitino aizbrauc. Basketbola zālē drīkst smēķēt skatītāji. Un Rīgs Pitino, kurš ir, nu, tā teikt, nesmēģētājs? Es nezinu, vai viņš ir smēģētājs vai nav, jā, bet, nav bet viņš asa kritizē Grieķijas basketbola kultūru par to, ka spēļu laikā dūmi, nu, tiek dūmas. Starp citu, ka es spēlēju finālu 87. Gadā pret Grieķiju, tas bija tas pats, tie paši dūmas varēja just. Viņi, tie, tā, tie nu, viņi ir slimnieki, man briesmīgi. Jā. Bet, nu, iedomājies tagad atļaus visur marihuanu smēķēt. Tu jau no tā vienkārši duls paliks, ne, tas spēles laikā. Treneri vairs malā nebļo tikai smaida. Tas nekas. To mēs arī novēlam. Dzīvot veseli, atgādīt, ka smēķēšana ir kaitīga jūsu veselībai. Mums būs jautājumi, ir?
Ir kādi jautājumi? Jā, tie ir jautājums. Es nezinu, jūs varēsiet neatbildēt par... Nevaram, nākušo. Par VRC Ingars Vagals prasa, vai jūsu favorīts VRC ir Igauns Ots Tanaks, un vai šo sezonu beidzot beigsies Ožjē dominance? Jā, nu ja mēs par to vēl parunāsim, par motosportu. Jā, kad nāks tuvāk? Jā, nu, principā... vasaras sezonā vairāk būs arī visādi auto motosporti un tādā veidā runāt beigsies visādi basketbolu, futbolu un tā tālāk. Tā kā, bet principā, nu Igauns ir cepuru nost. Igauns ir malas. Nē, nu tāda mēs vairāk arī par to parunāsim vienkārši. Es domāju, uz viņu vērts likt 1-1 LV, ja nāc liec likmi. Bet noslēdzot mūsu šīs dienas radījumu par to, kas ir tuvākajā laikā jāredz, un te jau jāpiemina futbols. Nē, vēl viena lieta es pateikšu. Es nākošās naglas nebūs pirmdien. Nu, 12. Bet būs nākošais pirmdien būs Daugavas stadionā. Vakarā 10. To mēs arī, jūs sekojat mūsu saitam līdz, uzrakstīsim ciklos, mēs iesim ar speciālu. Izlaidums būs. Jā, speciāli izlaidums. Brunis būs kleitā. Jā, es nezinu, kur viņš to izrāva. Nejauca ar Līgo, Līgo vēl ir. Jā, bet sekot līdzi Latvijas futbola izlases spēlēm. Un, jā, tas nav joks, ko viņš tur mēģināja pajokot. 10. Datumā, tā ir nākam pirmdien, mēs vakarā būsim Daugavas stadionā. Tātad, un nākošu nedēļu. Latvijas izlases. Latvija Izraela un... Latvija, nu, Slovenija. Šonedēļ jau 7. Nē, es saku, nu, mēs runāsim par to. Jā, mēs nu, runāsim. Atgādinu, ka šis ir iknedēļas humoristiskais sporta žurnāla apskats. Nu, lieciet, kā tos vārdus gribat. Mēs te esam. Paldies, ģenerāli, tiekamies futbola laukumā. Vecāķi pludmalē, neiz nūdist, bet tur, kur spēlē. Un, nu, mēs varētu, ej, klausies, vajag labā ideja. Nevarētu. Nu, uztaisam vienu nūdist turnīru, ja? Aizmirst. Jā, tad tur var... Nevajag biedēt putnus. Tad šitiem zeltainiem žurnēliem būs pilni. Nevajag biedēt putnus un visu pārējos jūrmalniekus, jā. Nu, paldies. Tiekamies Daugavas stadionā. Jā, uz iziešanās.